Radža ūdenskrātuves centrālā peldvieta arī šogad ieguvusi starptautiskā turisma ekosertifikātu zilais karoks, kas apliecina peldvietas tīrību un kvalitāti. Jēkabpils pilsētas domes vadība informē, ka zilā karoga pacelšana mastā paredzēta 30. maijā 11:30. Zilais karoks Radža ūdenskrātuves krastā plīvos jau 10. Gadu pēc kārtas. Tāpat paredzēts atjaunot pašvaldības iniciatīvu, kas pagājušajā gadā netika īstenota, vasaras mēnešos nodrošināt bezmaksas autobusus uz Radža ūdenskrātuvi. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps skaidro, ka vēl tiks lemts ar kādu laika intervālu autobusi kursēs. Iespējams, tas varētu būt sestdienās, svētdienās reizi divās stundās. Maršrutu plānots atstāt jau ierasto no tirdzniecības centra Sela līdz Radža ūdenskrātuvei. Informācija par datumu, no kura autobusu maršruts tiks atvērts, tiks sniegta tuvākajā laikā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.